Alise ir iegūsi 5. vietu Eiropas čempionātā paralimpiskajā iejādē un šobrīd gatavojas atkal pārstāvēt Latviju. Mārtiņš ir atbildīgs tētis, aktīva dzīvesveida entuziasts, kurš vada biedrību Kustību spēks, apvienojot saldus sportiskos vecākus. Svetlana ir mīloša mamma, kas 40 gadus nostrādājusi par ārsta palīgu neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā. Alfrēds ir gādīgs tēvs un vectēvs, bijušais darbu vadītājs jūras kuģu remonta rūpnīcā. Šobrīd Latvijā vairāk nekā 100 cilvēku, gan pieaugušie, gan bērni, gaida dzīvību glābjošu orgānu transplantāciju. Diemžēl katrs 7. pacients nesagaida šo iespēju dzīvot pilnvērtīgi. Ja cilvēks piedzīvo infarktu, insultu, smadzeņu asins izplūdumu vai ilgstošu skābekļa trūkumu un laikus nesaņem palīdzību, iestājas smadzeņu nāve. Smadzeņu nāve nozīmē arī cilvēka nāvi, taču, izmantojot medicīnas iekārtas, var uz laiku saglabāt atsevišķu orgānu darbību, sniedzot iespēju tos ziedot citiem. Ar vienkāršu atzīmi e-veselībā arī tu vari dāvāt kādam lielāko dāvanu – iespēju dzīvot. Tu vari arī informēt savus piederīgos par lēmumu ziedot orgānus pēc nāves. Izdarot šādu izvēli un apstiprinot savu lēmumu e-veselībā, tu noņem slogu no tuvinieku pleciem grūtā brīdī. Stradiņa slimnīcā tiek nodrošinātas šādas orgānu un audu transplantācijas programmas: sirds transplantācija, nieres transplantācija, aknu transplantācija, radzenes transplantācija. Atzīmē savu izvēli e-veselībā. Palīdzi glābt dzīvības.